Sveiki visiem! Šodien jums atkal ir arī jums atkal ir pumaisīgs. Atvainojos. Mēs turpinām spēlēt Fable, mums ir jāiet uz Archon's Shrine. Jā, kas te apgūt ir uzrakstīts. Un jā, un tagad mums ir diezgan liela problēma. Hey, glad you're still with us. These inscriptions are fascinating, you know. Everything indicates that Jack's new form will emerge from behind the Bronze Gate, and this structure is the key to opening it. But it looks like it'll take the souls of three heroes to activate the mechanism. These things are never simple, are they? It doesn't want just any heroes either. The first instruction calls for the King of the Arena, no less. I suppose you could chop your own head off, but then there'd be no one for me to order around, would there? Why don't you pay Thunder a visit? He knows the arena inside and out. I've checked with the guild and they say he's in Knothole Glade. You've still got Jack's mask, haven't you? Good. You'll need it to trap the souls. I still can't believe he might not be dead. Anyway, I better start researching the second inscription. Un jā, nu ko, dosimies pie Thundera. Es nezinu, varbūt mums viņu nogalināt vai ko. Business is not quite finished. Destroyed my sword, remember? Have you any idea how many centuries I spent looking for it? But its work is done. Soon I will have power beyond your imagining, and you will be the first to die. Ko viņš mums te lekciju nolasīja, ka tā nevajadzētu darīt, bet mani tas arī īpaši neinteresē. Mums jāiet uz Knothole Glade, jāpameklē Thunderu. Un cik saprotu, mums vajadzēs viņa galvu nocirst. Man īsti negribās. Viņš palīdzēja mums. Now look, I won't tell you again. We don't need a hero. For the first time in years, we aren't being attacked, sieged or kidnapped by anything. Now leave us alone. You? Briar Rose said you would come. I will tell you what I know. If it will get you out of my sight. We were both once called Kings of the Arena. But there have been many heroes in the past who have claimed that name. You should search in the bloody dust of the arena itself. They say the souls of past champions haunt it, resting in the place of their greatest achievement. Now go, unless you're here to take my soul, just as you took my sister. Why go all the way to the arena? You have a perfectly good soul right in front of you. And you've already killed his sister. Nē, es labāk aiziešu uz arēnu. Man ir diezko Jacob Blades nepārliecina. Kaut gan jā, ideja diezgan neslikta, bet nu... Nē, mums aizies ar kājām tomēr iet. Nu, neko aiziesim. Tepat netālu tā arēna ir. Un, es nezinu. Pastīsimies kādu tādu vislabāko čempionu, ja tur vispār būs iespēja kaut ko, jo nevajadzēs vilkties atpakaļ. Thundera galvu savākt. Tā, rekur arī arēna. O, čau, tirgoni. Man 23 tūkstoši, negribi padalīšos. Nē, paldies. Nē, nevajag. Ja tā, kads atbildēt, es būtu ļoti fascinēts. Un apmulsis. Kaut gan es nevienam tādu nepiedāvātu, bet nu labi, jāsapratāt. Tā nekad nenotiks. Tu arēna. Tu arēna. Varbūt vēlreiz vajadzēs cīnīties mums. Kas pie velna? Evo, vecīt, kas te notika? What? Kas notiek? Can I help? Kas notika, evu? Opā, titulu vendoru.
Reaper, Deathbringer, Pilgrim, Gladiator, Arrow, Dodger. Ok, visi kaut kādi svēk 360, man tādas nevajag. Kas jums notika? Kas nu, kas te pie valna notika? They're all dead creatures killed every creatures? Kas par creaturiem? Da labi, nesaki, ka Jack of Blade creature, es nemaz nebrīnītos, da es un tūt arī viņi parādīsies. Sargi pats skrien. Run! Run for your life! These things appeared in the cells and started killing everyone! Jā, jau tā, tad, opā, nu jā, summoner. Very well. I have prepared some entertainment, jā, neko sev entertainment. Ak, dievs, tie sargi lido, kā es nezinu. Kā blusas. A, tas ananās. Ak, mēsli jūs divi. Opā, vienu nostām. Jā, es tur, man liekas, man tad pat tālāk kaut kā negribas iet, kaut man tur rāda, lai es tur eju, bet man tur pat kaut kā negribas iet. Jo diezgan logiski, ka tur būs viņu vēl vairāk. Es, opā, ir. Tā. Sargi visi apsisti un tralālā. Kroči tā, ejam mēs tālāk, pati arēna, ja? Nē, arēna Antarum, es ceru, ka tālāk nevajadzēsiet. Tur uz pašas arēnas man kaut kā tiešām negribas. A, jēziņās. Jē. Jēzus, tu svētais. Vismaz itamus var saukt. Tas vienīgais labums, bet skats nav tas patīkamākais. Okei, okay, visi te apmiruši, kaut kas gribēja manu titulu pārsniegt. Te bija balvarēni, tagad viņa nav. Laikam atbrīvoja, da paļuboma. Kur visi pazuda? Ā, golems, nu kā bez tā. Nu, kur viens viņš vispār parādījās? Ladies and gentlemen, this is a truly special occasion. Watch a hero ripped to pieces by trolls and Jack's very own minions. Nu jā, sākam atkal jāpierāda tas, ka mēs tiešām esam arēnas čempioni. Kad akmens trollis. Ak, ieziņās. Es varu, ka tad būs tikai viens veivs. Negribās atkal par jaunu it visu arēnu taisīt. Nu, uzvarēt. Vēl viens trollis, da labi. Kroči tā, ot šitā. Kāds quest card, nāfīk, man tad tā jau smagi iet. Arēnā cīnos, kaut papildspēkus aizsūtīt, es nezinu, kaut ko tādu. Ok, ieziņās. Kā? Es tu viņam pie kājām stāvu un tu met ar akmeņiem, diezgan logiski sanāk. Ak, ieziņās. Ak, ie... Nu, kas tas bija pie velna? Es ieskrēju viņam celī. Ir. Tagad tikai palika zemes golems. Ak, ieziņās. Te tā paskarēja. Es nezinu, vai jūs dzirdat ārā signalizācijas, kad... Ceru, ka nedzirdat. Ar šito daudz vienkāršāk būs. Rekor. Nav nemaz tik grūti. Kā bija pirmo reizi satiekot zemes golems. And our washed-up ex-champion. Kas pie velna? Man tā vēl pietrūka, kā cīnīties ar diviem golemiem. Šis jau nu ir daudz hardkorāk nekā arēnā. Tiešām.
Ak, iezņās, kāpēc Thunders negāra mani? Es viņam atdotu arēnas titulu par šitu, ja viņš man palīdzētu te. Ja es te izdzīvošu, es viņam pateikšu, kāpēc tur mani negāja speciāli mašiņš. Aizeju uz arēnu. Ja tu neaiztiec mani. Nē, tomēr būtu daudz vienkāršāk paņemt Thundera, nekā šeit mocīties. Bet nu jau izvēle ir izdarīta, aiziet nevaru. Labi, tie minjoni man te traucē lieki. Nē, nu, no sākuma ar golemiem jātiek galā. Gribi vai negribi, bet bez savādāk nevar tikt galā. Nu, come on! Kas tas var palst stulbumu? Da jēziņās. Da what the fuck, nu? Stulbie minoni. Da jēziņās, nevaru ne minoni, visi man traucē, iztanoji šitie visi mēsli. Kroč. Tā kaut kā ir jādara savādāk, nu redzat, opā vienu nostām, tiek varam tikt ar dažiem citiem galā, kas mums te dzīvi varētu nedot. Aha, there is an important... Ak, ieziņās, tas vēl tu, vēl viens palika. Te tev par mūli arī vajag. Ak, ieziņās, iemetiet viņam. Tak ieziņās, kas pie velnam, es te tieku stanots 24/7. Tā jā, domāju, tev nelabāk ietu. Tu jau visu laiku bēgi no manis un lēkāji tur pa šurpu. Pēc tam vispār minonus, pats nostanojies un minonus sauci. Par tevi vispār to nevarētu teikt. Tik ieziņās, viņiem jau tas kokam iets pārlūst, nu kas tas par... Un kur tu aizbēgi? Kas tas bija tikko? Un tagad liekām problēmām nav jābūt vienīgi tas, ka... Laiks. Aha, there is an important quest card waiting for you at the bottom. Tak piepis muti ar savu quest kārdu. Kā tas bija? Viņš meta tālumā un mani iemeta. Nu, labi, nekas. Nu, ja nākamajā būs trīs, es nezinu. Kroči, tad es pauzēšu un pēc stundām divām atsākšu filmēt, kad nostīšu visus trīs, ja man ēdienas nebūs beidzies. Jack's lovely minions are back, and they brought some puppies for our hero to play with. Nu, balvoraini vēl, kas stanos. Nu, vismaz šeit golemu nav. Tas vismaz labi šitos, es bez liekām problēmām atslānīšu. Šos arī. Tikai, viņi, ja viņi visi reizā ar tiem saviem mēslu ragiem bakstīs, nebūs tā labākā. Nē, nu, Can our hero withstand another wave of friendly furries? Tos vēl varējāt uzlikt hobus. Oi, hobi, oi, oi, oi. Neiznīcināmie. Un tad prasīt, vai man iet grūti. Tikai šie rekuri, viņi tā, nu, nepatīkami. Pretnieki viņi, ja sit, tad tu nevari vairs neko izdarīt. Un skatīties, kā tev damage viņiem nost, bet tā. Problēmu lieku nav jābūt. Re, kur viens. Tīt otrs būs. Aha, there is an important quest. Kā viņš vispār man te var runāt? Es nesaprotu, viņš tik turēs bronza gieta, tur arī seš, kur viņam iet savā sudu būdā. Ladies and gentlemen, all the way from sunny tā vēl pietrūka tiešām. Ak, ieziņās. Šos pataisno, es domāju, ir jāvāc, kad viņu bumbo izmet. Da man vienalga galvenais šito sumoneri pēc iespējas ātrāk. Opa,
Viņš vispār man nekādu damage nedarīja. Ak, ieziņās, bet uzsprāgt, viņš labi uzsprāgt, kā pašnāvnieks. Kad ieziņās, man jau apnika cīnīties ar teviem te kenguriem, kuri neko nav iemācījušies no manām kļūdām. Es mums nezinu, kaut kādu updateu varētu iedot viņiem. Vai arī tas, ka es atradu to afigenu no zobenu un to kīveri. Ko tu te ārdies, a? Skrien man virsu. Domāju, mierīgi kvestus padarīšu, savākšu arēnu. Nē, kā vienmēr Džeks sucu sataisa un man kā vienmēr ir viss tas ir jāsalasa. Un tas nav nemaz tik patīkami. Minions and summoners pummeling a drip from the guild. Oh, was ever a sight. Ah! Kroči, tagad atkal jāgad, kad viņš to bumbu, savu smirtbumbu izsviedīs. Tut, tut, your com... Kā man patīk, ka tie kenguri kengurus iemeta kājā. Nu, tik ieziņās, nu. Tu man to nepatīc, zini? Dastīšu šito, ja sanāks man, ja man atļaus. Dosimies pie šitā, kad viņš savu smirtbumbu izsviedīs. Ok, ieziņās. Burkāni nav tas pats, kas gaļa. Daudz lēnāk dzīvības rekovarojās. Tālāk dosimies pie šitā, kas tar bumbuļi. Dai visus trīs viņus vajadzētu. Mēsls tāds. Pa vienam nākat, a? Nē, nu tas, ka vienīgā lieta, kas viņam ir tāda normāla, viņi to uzreiz sitā pa vairākiem sitieniem rekurus šitā. Nu, tagad viņam nesnāca kaut kas. Varbūt piemīza, biegu pārmīza. Uiju! Redzējāt, kā es pārlēcu pāri tai bumbai, ko viņš tur palidināja. Es jau atlēc būšu. You found your first soul, did you? But the shrine is ever so greedy. It will want more before it's had its fill. I wonder who the next one will belong to. Labi, apnika man klausīties šitos murgus un cīnīties, atraktīties no šeienas, kamēr vēl nav nekādi sucis, atkal viņš tev kukums. Figņas kādas piedāvājas. Okay. Mums tagad jāiet atpakaļ uz to šrainu. It kā bija jābūt pa taisno teleportam, jā, re, kur ir viņš. Dodamies atpakaļ uzreiz. Na. I hope this thing works. You need to release the soul from the mask and, well, your guess is as good as mine. I've never seen anything like it. It's like it's using the soul to power itself. Anyway, we figured out the second inscription. It says, the heroine. Heroines? I can't think of anyone who fits the description better than Scarlet Robe, your mother. There's always me, of course, but as you can see, I'm still alive. And I plan to stay that way. You'll have to pay her tomb in Oakvale another visit. I know this won't be easy, but Scarlet was always one to make sacrifices, remember? Nu ko, heroīnu, kāpēc uzreiz muterīti heroīnu? Viņa pateica tā, ka vajag heroīnu. Pagaidi, aiziesim pie kādu narko kartaļu, paprasīsim no sākuma. Varbūt var aizdot, es tagad nopirušu man 25 tūkstāci. Tā, Oakvale. Oakvale, jā, Oakvale, tieši tā. Tad arī dosimies uz kapenēm. Hasn't she suffered enough? Would you really do that to your own mother? Tā kā viņš tagad vienkārši runā visādas figņas.
lai mani tikai apstādinātu. Bet tas man neapstādinās. Kaut gan iepriekšo reizi viņš teica labāk paņem Thundera to votu. Good day, hero. If you need someone to fight evil... Okay, tu ar mani. Excellent. It's an honor to fight es jūtu, tur atkal kaut kas slikts būs, jo viņš teica kaut ko par screaming. Manuprāt, tie būs banshees. Es ceru. Jo tie ir vien, nezinu, tie jau kenguri neradīsies. Paļubomu. Un... Neviena nav. Aha, pšš. Nu kā tad bez banshijām? Nu. I know what you seek, son, but Jack has sent a legion of screamers to torment my soul. They won't allow me to leave, and now they will try to take you too. Nu ko, mēģināsim. Man te kaut kur bodyguards bija. Ne par velti viņš tur stāvēja, varbūt viņš ir vainīgs pie šitā tā. Nu nekā, tagad mums ir tikai jāsit tūkstošiem tie būt screameri. Es viņam cauri izgāju, nē, nu what the fuck. Ak, Dievs, kā dzīvības ņem nost, ej, tu nost, neko sev skrīmeri. Let's move! Un cik man, ak, dieviņās. Defend yourselves! Ak, dieviņās, tā. Man te dzīvības smuki ņem nost šitā vecene. Banshī. Var te ar figņām kaut kā... What the fuck? Te viņi ir legioniem. Labi, ka viņiem nav jāsaca kā golemi kaut kādi. Tā tiešām nu smagi būtu ļoti pat. Jā, mums arī piedzīvojumā ir bodyguards. Kas mums palīdz. Nav tā kā kaut kāda vispers, vai vienkārši kaut ko tur figņu dara, re, kur viņš pats pirmais dodās kaujā mani negaidot. Right behind you. Redz, ko nozīmē ņemt bodyguardu savu iehojcību dzību. Opā, ir viss, ir. Jack's spirit is strong, and his new form is almost ready. But I sense how he fears you. Take my soul. And avenge our family once and for all. And make him pay, son. Tā, nu esam gatavi. Nā, nu šis bodyguards ir normāls. Redz, ko nozīmē ņemt bodyguardu no sava ciemata, kas pazīst tevi, nu, ļoti labi tevi zina. Tā, kas šis vecis par cirvi ir? Nevar pastīties. Man īsti... Ā, sapratu, vecis ar cirvi? Ir sensis... Kūkts ir tējis. Jā, nu labi. Dosimies atpakaļ uz šrainu. Šrainu. Un atdosim arī savu dvēselīti. Nu, ne savu dvēselīti, bet ko mēs savācām. Palika vēl pēdējā, interesanti kāda. I'm sure your mother would be proud. Now, there's just one inscription left. The oldest soul. But we still haven't figured out who that might mean. Oh, come. We both know who it is, dear Briar. You can't protect the old fool any longer. It's the Guildmaster the Shrine wants, hero. Jack? So it really is true. He's alive. And still up to his old mind games. I hope the Guild Acolytes can come up with a better idea. You should go back to the Guild and speak with them. Yeah, this is gonna be interesting. Tagad aiziesim mēs ar jau bodyguards atnāca, nu tagad došamies uz gildi, tur laikam neesi bijis. Tu esi tāds, nu vislabākais, kas ir man tas ot pārnieks ir bijis. Tiešām tāds. Cenams naudu tu daudz nerīvai vispār piedzīvojumos par brīvu. This place has been a mess since you left.
People running around with bits of old paper, books flying everywhere. And a guildmaster's only gone and holed himself up in the guild woods. We're not supposed to let anyone near him. We found it! The soul mentioned in the inscription. It must be Nostro. His soul has been trapped in the Lichfield graveyard for centuries. Our texts suggest it should be in the graveyard circle, you know, where you found the tunnel to Bargate Prison. Catching souls? Never heard such nonsense. Well, good luck, hero! Zelga dieviņās. Nu, te ir prieki notiek. Tagad es varu izvēlēties vai neiet pēc Guildmastera vai pēc Nostro. Es domāju, aiziešu pēc Nostro. Bet no sākuma mēs iesim šeit, pakačāsimies. Mums rekur diezgan daudz, kas savācies. Tā Strange, Psihikju, o, jēziņās, un tautnes. Varbūt vēl Psihikju varam? Nē, nevaram. Tikai Undo level varam. Ok, skill. Spīdu noteikti. Vēl spīdu. Un viss tagad tiešām tas ir maksimālais. Tagad vēl varam iet pie Will. Atāk spēles. Nu. Ā, un neko mēs tur nevaram. Vienīgi mēs varam aiziet pakačāt lightningu. Psychical magic power. Ā, nu tas ir Will. Nu, nekas noderēs. Nē, viss. Tagad, kroču, mēs dodamies uz graveyardu pēc Nostro. Es domāju, nu, ja viņš ir tur trāp, nu, ja bija ieslodzīts, tad ko viņam zaudēt? Nu, labāk, lai viņš tur atbrīvojas. Lai viņa dvēsele aiziet, nevis. Un tur mūžīgiem mūžos sēš. Okay, tā te vajag iet. Laikam. Bet tas, ko? Oh, the guild told us you'd come. Here, I don't know what's going on, but it's like the end of the world in there. But hey, now that you're here, we can get the whole thing sorted, right? I didn't join the 5th Regiment so I could stand around guarding graves all day. Oh no, sir. Tā, tur kaut kas notiek. I don't get it. The spirit of Nostro has haunted this place for as long as anyone can remember. But he's I'm telling you, it's like the dead are fighting up. Us 5th Regiment boys have been keeping him in check. But something needs to be done. Ok, aiziesim, pastīsimies. Tur kaut kāda figņa notiek. Nepatīk man tas. Ai, jēziņās, cik viņu tur ir. I'm ready. Bodyguard, nu ko, sākam darbību. Evo, te vēl Jack of Blade tie voti cīnās. Nu, tagad saprotu, par ko viņi tur runāja, kas tur par karu notiek. Jā, kars tad tik tiešām ir vēl trakāks nekā toreiz varu darēt, kad mēs gājām mēģināt glābt. Bet mums tur nekas nesanāca. Nu, tagad kaut kas uz to pusi arī izstās. Da labi, cik mēs ilgi to figu varam medīt? Ok, ejam tālāk. Tā, opā, vēl sumaneri te kaut ko un dādus mēs arī pastīsim. Visus kroču tīram no sava ceļa. Lead the way. Fighter regiment, Kas tas tāds bija? Laikam domāju viņu undādi, jo te nav nekādu sargu vai kaut kā tam līdzīga. Jo un... nezinu. Manu bodyguardu nost! Ai, nu ir labi. Nemocīsim viņu. Varbūt viņš neizturā aizbēga no visiem šitādiem piedzīvojumiem. Jo ar banšīs, nu tur diezgan sāpīgi dvēselē. Bet tas man ne pirmā reize, nu ir ne pēdējā, domāju. Kad vajag cīnīties un kaut ko te darīt. Da jēziņās, kas tie par FPS ledziņiem? Ak, tu mēsls tāds. Ak, tu lien, kur nevajag, ā?
sēdētu jūs pie Jack of Blade, tur sargātu tos vārtus, tur tādu karu uztaisītu, nu nevis ar undēdiem. Undēdiem, domāju, tik un tādu zaudēt nav ko. O, Jack of Blade zem gan ir. Un, opā, tu te mums, mūsai, Nostro. A, kaut kad Nostro pret mums. Rekur, ka viņam puiši arī pret mani cīnās. Nu, ko? Tad vajadzēs, kā jau iepriekš teicu, tīrīsim visu ceļu. Labi, domāju, netīrīsim, vienkārši skriesim tālāk. Nav jēgas te mocīties. Te rekur, summoners, tas zombijs lielais, tā nu nāfika. Man tas ir vajadzīgs, domāju, ka nē. Nu, nu, kas te būs? Atkal kaut kāds golems tikai no zombijiem. Tagad es visu ko gāju, es nevaru iedomāties, kas tagad var būt, es tagad visu jau. Viss, kas ir iespējams, var būt. Opā, Nostro! Guildsman, we meet once more. You reclaimed my weapons and armor and brought me peace. Now, I offer my soul in return. But I am Nostro, and mine is a warrior's soul. You must take it in battle so that I may stand proud among my comrades in the afterlife. My men have sworn an oath to protect me even in death. Only when they fall can I be harmed. Now, claim my soul with honor. Okay. Ar tiem mazajiem mēsliem mums nebūs problēmas. Un cik sapratu. Mums tagad vajag iet ar visiem tiem zombikiem. Močīties. Es viņam varēju iesist. Ā, tikai, kad vajag es visus nostīšu. Nu, okay, es varu visus nostīt, man tos lieko problēmu nerada. Ai, nepaspēju neko. Ak, Dievs, viņam, nē, Nostro nav nekāds rumīgstais. Pat nekrīt no manas zobenā. Bet es viņam varu cauri iziet, tur tā viņa problēma, ka viņš paliek ik pēc laikam neredzams un... Un tie visu laiku respawnojas un man vajag kaut kā ik pa brīdim atvēlēt laiku Nostro, lai varētu viņam kādu pļuhu iedot. Kā jau zombiem. Bet nu mani tie sīkie nebaidas ar viņus līdz pēdējiem, ja viņi te viņus, ja viņi nebūtu unlimited. Un nav tāda sajūta, ka viņi nav unlimited, viņi ir unlimited. Ai, ko es te sāku, kaut ko mēli jau pat sāku. Mežģīties no visas šīs runāšanas. Ā, nē, diezgan... Ā, nē, rekur, respawnojās. Nu, nekas es pietiekami nosti, lai viņu te padauzītu kādu laiku. Nē, rekur, atkal palika neredzams. Nekas, rekur, atkal parādījās. Ok, Nostro beigts. GG. GG, well played. Tā. Savācām, laikam, nu es ceru, ka pēdējā man pietika jau pisties. Man jau galīgi jau pieriebās viss šī kaušanās. Aizvīt tur tevi sagaida Džeko ārainā cīņa, tur banšīs. Nu labi, ar banšīm tur liela problēma nebija. Vienkārši aizvīt ar vienu sitienu pamačkoju un viss viņi beigti. Un sāks viss tikai tad, kad tu, nu nezinu, 30 minūtes viņi... Arī labi pateicu 30 minūtes. 30 sekundes vai cik tur nenosit, tad viņa sāk damage taisīt. Opa. The inscriptions say only one hero will be allowed to pass through the gate, and hey, guess what? You're the strongest. I don't know what form Jack's going to take, but I don't think it's going to be small and furry, do you? Good luck. For all our sakes. You're too late, little hero. Once more too late. Come to the Bronze Gate. We have unfinished business. Nu, ko domāju, šīs nocimēs tiešām šodien beigsim nākošajā epizodē. Nu, sagaidīs mūsu cīņā ar Jack of Blades.
Nebūs tāda kā iepriekš, es nezinu, kas tur būs, bet nu, tas nebūs labi. Labi, visiem čau.